Re, viss ēters ir te! Cilvēki izrāda interesi par Latvijas samariešu apvienības nodrošināto hospisa aprūpes pakalpojumu, ko salīdzinoši nesen apvienība sākus izmēģinājumu projektā sadarbībā ar Labklājības ministriju. Pakalpojumu pašlaik saņem pirmie trīs klienti un vēl citu cilvēku vajadzības pēc šī pakalpojuma izvērtē. Hospisa aprūpes nepieciešamība apstiprina ārstu konsīlijas, ja pacients atrodas slimnīcā vai uz konsīliju norīko ģimenes ārsts, ja paliatīvās aprūpes pacients atrodas mājās. Cilvēki zvana un piesakās, un vienkārši tā šī brīža situācija ir tāda, ka mums ir trīs esošie hospisa aprūpes klienti, kas tika pārmantoti vai kuriem mēs turpinājām aprūpes procesu, kas bija jau saņēmuši viņu iepriekšējā gadā. Un kopskaitā šobrīd es zinu trīs, kas ir dažādās interešu stadijās, kas ir interesējušies, kas ir procesā, lai sāktu šo palīdzību, šo pakalpojumu saņemt. Viens man tikko zvanīja pirms 10 minūtēm, mēs izrunājām šo jautājumu paši, ja, jo cilvēks vienkārši sazvanījās, lai painteresētos. Ja. Zinu, ka viens no viņiem jau sāks pakalpojumu saņemt šonedēļ, viņš ir jau apsaņēmis apstiprinājumu no ārstniecības iestādes, tur ir jautājums, šobrīd viņš ir slimnīcā, ir šis koncīlija lēmums, kas tiek sagatavots, un tad tenī brīdī, kad viņš būs gatavs, ja, tad cik es zinu pēc informācijas, piektdienai paredzēts, ka cilvēks atgriežas mājās, un mēs jau viņam nodrošinām šo hospisa palīdzību, hospisa aprūpi.